Re! Viss ēters ir te! Jau vairākus gadus Dienvidkurzemes novada Cimdenieku ciema iedzīvotāji sūdzas par dzeramā ūdens kvalitāti. Tas ir duļķains un ar nepatīkamu smaku, tāpēc daļa iedzīvotāji uzskata to par nedzeramu. Pašvaldība norāda, ka par situāciju ir informēta un iespēja robežās to mēģina risināt. Cimdeniekiem ūdeni piegādās Sijā Grobiņas nams servis, ņemot to no pirms aptuveni 7 gadiem izveidota dziļurbuma, kas atrodas pašā ciematā. Daļa vietējo iedzīvotāju jau vairākus gadus ir neapmierināta ar dzeramā ūdens kvalitāti, kuram regulāri ir specifiska smaka un nepatīkama garša. Ūdens kvalitātes dēļ arī pastiprināt nolietojas sadzīves tehnika. Man nomainīja filtru, vienkārši dubļi pilni filtri. Un es varu parādīt šitam to, cik šitas viss te viss pilns ar netīrumu. Es jau te nokasīju. Un pilnīgi dzeltens nāk ārā. Ļoti netīrs. Un smirdu nav dzerams, nav lietojams. Slikts ir dzeramais ūdens Cimdeniekos, jo filtrējam caur filtru krūzu. Un viss paliek, kā nāk ārā, viss paliek sarkans, nāk gružiem līdz. Man arī bija santehniķi iesaistīti tajā visā, un es ar viņiem runāju. Un principā viņi man paskaidroja pa lielam, ka tur neko baigi daudz darīt nevar, vismaz es pats, jo nu, šeit nav jautājums par vienkārši to striķu filtru ielikšanu. Iedzīvotāji dzeramā ūdens kvalitātes problēma risina dažādos veidos. Daļa ūdeni novāra, daļa izmanto filtra krūzes, kā arī pērk ūdeni veikalos, vai brauc to paņemt no apkārtnē esošajiem avotiem. Iedzīvotāji arī vērsušies pie pakalpojumu sniedzēja, lai risinātu šo situāciju. Par dzeramu ūdens kvalitāti ir rakstīts iesniegums komunālo pakalpojumu sniedzējiem Grobiņas namservisam. Tas bija šī gada aprīlī. Dienvidkurzemes novada pašvaldība atzīst, ka ūdenim tiešām ir novērojama specifisks aromāts un duļķainība, bet cēlons esot paaugstinātais dzelzs saturs ūdenī, kā arī sulfātu joni. Pēdējo reizi dzeramā ūdens analīzes ir veikts šī gada oktobrī. Bet tajā visā ir arī laba ziņa. Ka tas ūdens nav kaitīgs veselībai, to pierāda testēšanas rezultāti, kas notiek veikts saskaņā ar dzeramā ūdens monitoringu programmu. Nu tā, un turklāt divas reizes gadā arī visu iekšējo māju iekšējo ūdens vadu tīkliem tiek veikta arī ūdens sistēmas dezinfekcija. Tur tā problēma ir tā iekšējos tīklos. Un, protams, ka iekšējo tīklu nomaiņa ir dārga, un par to ir jālēma iedzīvotājiem. Kristīna Pastori norāda, ka investīcijas esot nepieciešams gan dziļurbumu uzlabošanai, gan māju iekšējo ūdensvadu sakārtošanai. Taču pašvaldībai tik apjomīgi līdzekļu neesot. Ņemot vairāk ūdens apgādes tīkla regulāri plīst, arī tas radot izdevums. Pašvaldība vēlējusies pieteikties Eiropas Savienības līdzfinansējumam, lai sakārtot ūdens sistēmu Cimdeniekos. Bet mazā iedzīvotāja skaita, nepilni 250 dēļ, ciemats neatbilda kritērijiem. Cerams, ka šī gada beigās būs zinām jaunie noteikumi. Un mēs ļoti, ļoti ceram, ka tie būs nu, maigāki, pretīm nākošāki pret iedzīvotājiem. Dienvidkurzemes novada doma ir uzsākusi sarunas ar Sijā Liepājas ūdens par iespēju pieslēgt Cimdeniekus viņu tīklam. Reizē ar plānoto pieslēgumu Liepājas lidostai, bet COVID-19 ietekmē šo plānu realizācija ir aizkavējusies. Liana Palma, Aigars Breč, TV Kurzeme.